neraugoties uz saspīlēto starptautisko situāciju, nolemjam apmeklēt Krieviju arī 2015. Gada ziemā, lai ar sniega motocikliem nokļūtu skaistākajās Krievijas ziemeļu vietās, kurās līdz šim vēl neesam bijuši. Šī ir pirmā ekspedīcija, ka mēs esam mazliet savādāku formu viņai izveidojuši. Mēs nebraucam ar mašīnām, kā mēs esam pieraduši līdz šim, mēs braucam ar vilcienu. Kā jūs apkārt redzat, ir kupeja, maziņa, mājīga, visi kārtībā, mums te labi baro. Mēs braucam līdz Murmanskai no Pēterburgas 26 stundas, un no Rīgas līdz Pēterburgai bija šķiet, ka 12 vai 14 stundas. Nu, tā tad mašīnas tiek liktas malā, un mēs pārvietojamies jau ar visām somām, nesam viņas un valkam ar visām stacijām un organizējam transferus un pārbraucienus ar dažādiem busiņiem. Nu, tā tad tas jau bija pilnīgi savādāk, un tas bija īstenībā ļoti interesanti. Gatavojoties nokļūšanai mazapdzīvotajos reģionos Murmanskas apgabalā, nākas apmeklēt arī dažas lielpilsētas. Protams, mēs arī ik pa brīdim pilsētā radījām uzmanību, jo mums ir pietiekoši spilgts oranžīgas jakas, kur cilvēki parasti atskatās un tad, nu, seko dažādi komentāri, gan labi, gan slikti, nu, mēs pasmaidām visiem tālāk. Šajā ekspedīcijā plānojam aizkļūt līdz Krasnošķeļas ciemam Kolas pussalas vidū. Pa sauzemi tas iespējams tikai ziemā. Tomēr pirmais mūsu ekspedīcijas mērķis ir pierast pie nomātajiem sniega motocikliem un nokļūt pussalā Ribačī, lai 5 dienās izbaudītu skarbo un krāšņo ziemeļu dabu pie Barenca jūras. Diezgan iespiests man paudis. Diezgan iespiests paudis, Elu. Jā. Pamēģinās kaut ko citu. Formāts tad arī sniega moči, kas nav vairāk ar mašīnu braukšanu, kas ir ziemas ekspedīcijas maršruts. Tā, mēs sarunājam gidu, tātad, ja mēs ņemam par Ribačī, tad tas ir Vitālijs, kas ir mūsu paziņa jau šeit no pirmās ekspedīcijas laikiem. Viņš mums ir gids un tā kā pirmais, kas brauc pa priekšu, un mēs principā braucam, kur mēs gribam. Nu, mēs izdomājam, mēs gribam šodien apskatīties armijas daļu. Pilnīgā nekurienē. Nu, mēs uz turieni aizbraucam, iepriekš nav nekādu maršrutu, pa turieni bijuši, mēs braucam, mēģinām atrast pareizo ceļu. Mēs gribam aizbraukt apstīties klinti, mēs uz turieni braucam. Nu tā. Nu tā. Iza piena uruča. Piena uruča. За то, что Рыбачий нас принял, показал все красоты. Ну, да. Я отпустил с удовольствием. Да. Ну, в Рыбачий мы шорейз обскатаемся мазлет савадак. Бы, протом, та пат программа, ку мы сам васара редзеюши, ку мы сам зима редзеюши, кас бия диви брали, ну, тас, тас, та даля, кас иткай ир яу, яу зинам сава зиня. Красота тут просто ж. Ну, вот это самое хорошее место, вообще. Которое есть. Там особенно, где мы шли по верху горы. Да. Там, где вид открывался на всю эту долину. Да, и солнышко такая так светит. Надо было остановиться пофоткать. Visvairāk patika, mēs apskatījāmies Ribačī to daļu, kur līdz šim mēs nebijām bijuši. Tas ir visa tā kā sanāk puse pa labi pussalai. Viņi bija interesanti ar to, ka tur pa vidu tiešām nekā nav. Nu, вот смотри, то есть это примерно середина полуострова Рыбачий. Мы идём на север. Впереди у нас Зубовская губа, слева у нас мыс Майнаволок.
А далеко справа цепноволок. Вот примерно мы сейчас посередине рыбачьего. Едем куда? Едем сначала в Зубовскую губу, а потом вдоль побережья на цепноволок. Pilnīgi pamestība, ir kaut kādas divas, trīs armijas daļas, kas ir tikpat pamestas kā vispārējās arī otrā pusē, bet viņas ir vēl retākas un mazapdzīvotākas. Pašā salas galā bija bāka, ko militārie, es saprotu, izmanto vēl šobrīd kā vienu no savām daļām. Mums nazivājās Cepnavalak, majak, s pravai strany rybačio, na plostri Cepnavalak. Cip происходит от самского слова палец или еще палка для погонения оленей. Dabas skaistuma ziņā bija ļoti skaists tas stāvkrasts, kas tā kā pavarās uz Sredņiju un pašu kontinenta pusi. Tāds stāva klīns, kas ir pārsimts metru augstumā, un mēs tā kā uzbraucām viņai līdz pašai augšai, un kāds pavērās par visu līci un arī par pašu ribači. Tā bija tāda ļoti, ļoti skaista vieta. Brauciens uz augšā nebija sarežģīts, viņš bija interesants, un mīkstu sniegu mēs varējām brīvi braukt. Es tikai... Ir liktīgi. Un tu vēl nav kāja līdz apakšā vēl tikus. Tā kā jātiek kaut kā ārā. Jāgriež apakšā. Nu, vismaz jāmēģina, jo tur vispār jāmēģina. Zini, kas ir izdarīt tādā gadījumā? Sāniski raucatīt šitā te? Neizbrauks, līdz tu mīļ. Nu, bet tur arī neizbrauks uz priekšu. Apakaļgaitā jābrauc. Krišam nav apakaļgaitas. Ha-ha-ha, krišu piedo. Šodien tu to liec smuka vieta. Apsties aizvējis. Ejo, bet tev arī uguns, kur uzkurināt, tā kā izskārtībā. Bailavā vieta. Nu, это Эйна Губа, соответственно, это Эйна Гора, а внизу у нас Мотовский залив. Мотовский залив в переводе с финского обозначает Волок. То есть, соответственно, с этой стороны Волок по-фински называется, а с той стороны есть маловолоковая губа и большая волоковая губа. И до революции здесь было паромное сообщение. Корабли из Архангельска приходили сюда. Дальше люди переходили по земле в малую волоковую и уезжали на другом пароме вплоть до Тромсе в Норвегию. Также здесь приходили рыбацкие суда, которые груза перегружали на Вайдагубу, на мыс Немецкий, где был первый рыбный менный рынок с Европой и России. Оттуда, соответственно, все там ткани, на что рыбу меняли, шло. Именно этим путем, через Карелию, там, ну, через Белое море, уже в Москву и в Питер. Такие вот здесь дела были. А сейчас только красивая природа. Jā, tad tā bija tā vieta. Nu, un, protams, tas brauciens cauri visai tai pusulai, kur tu tiešām saproti, ka, nu, tur ir pamestība, tur nekā nav tanī salā. Un tās visas armijas daļas, viņas atrodas pilnīgā nekurienē. Zenitna raketna divizion Motka. Слишком много у тебя на карте нарисовано. Полетело. А нам туда идти, да? Да. Тур. Ту, наверное, не ставьте. Тур ir divas garāžas. Ar raķetēm iekšā. Viņas vēl tur ir. Jā, es dziļāk negāju. Durs bija ciet, jo zin, kā pieklājīgi. Slota bija nolikta priekšā, jo tad nedrīkstiet iekšā, ka slotai nolikta. Первый, конечно, день-два было сложно на природу смотреть. Смотрели на то, чтобы с трассы не улететь, а потом нормально. Приездились, и было время. Viņš nevadās. Var arī būt tā, ka viņš ietur, ko viņš grib iet. Visu laiku jābūt ir tādā baigā iespringumā par to, nu, tu nevar atslābt. Tu nevar, paskatīšos riņķi, viss būs baigi smuku, oh, cik smuki kalni un vēl kaut kas. Tev visu laiku ir jāgāzē un jāturās viņā. Visu laiku pie stūras jāturās. Tu jau būs jautri. Būs jālēs pāri ūdens krātuvē, tu reku skaties. Ribačijā braucot ir smagāk braukšanas apstākļi, tāpēc, ka tur tiek lavierēts visu laiku starp kalniem, ceļiem, akmeņiem, dažādiem slīpumiem. Nu, tas nozīmē, ka tie ir vairāk aiziet uz koncentrēšanos un mazāk paliek tā brīvā laika, kas ir tā kā domā. Tas no rīta bija interesanti, jo neredzēja, teiksim tā, mēs iebraucām tādā krēslas zonā, kur tā kā saule spīd caur mākoņiem, bet īsti redzēt, kur braucām, nevarēja neko. Un tad bija tā ātrums mazliet lēnāks un tāds sniegu arī nevar atšķirt, kur kaut kāds pampaks vai irjuk vai nav. Bet izbraucām labi, atbraucām, rekur ir ledus, ziem ir ledus okeāns, laikam tā sanāk. Tāds krasts, kas ūdens, teiksim, paisuma laikā ir līdz turienai, bēguma laikā, tagad mēs redzam visu šīs krasta daļas, kas aiziet lejā. A, это якорь, на самом деле. Якорь? Да, это якорь, его погружают на дно, и к нему швартуются судно.
либо какой-то причал. Его штормом вынесло. Ну, истинно, рыбачий пуссалā, tur bija, tas bija tur tāds samērā tāds viegls un, nu, es pat teiktu, tāds izklaidējošs brauciens, kurā varbūt mazāk rosījās domas, jo varbūt tie attālumi bija mazāki. Bet, salīdzinot ar šogad, Vitālijs pirmām kārtām skatījās uz mums mazliet brīvāk, otram kārtām mēs paši jutāmies mazliet pārliecinātāk par sevi, un trešām kārtām Vitālijs pieņēma to, ka mēs braucam droši, un līdz ar to var gan palielināt vidējo ātrumu, gan varbūt kaut kādas sarežģītības pakāpi maršrutos, un katrā ziņā vairāk uzticējās. Vienīgā, kā saka, tāda skumjā nots bija gunta nelaime otrajā dienā, bet, nu... Burtiski vakarā kaut kāda, kad 6, 7 vai 10 km pirms bāzes bija sniega sanisums, vajadzēja braukt augšā, un Guņša sēdēja virsū, teiksim, uz moču, viņš nebija piecēlējis kājās, tīpēji, jo sanāca tā, ka braucot augšā, mocis gāzās tā kā uz kreiso pusi, pēc fizikas un visa pārējā, un vienkārši mocis sāka kāsties, un Guņša mēģināja ar kāju viņu noturēt, un respektīvi tā kāja bija apakšā, un mocis viņam kā krita virsū, tā salauza dzeli. Pirmo domājām, ka vienkārši izmežģīts, ka var viņus ielikt vietā, protams, ka tur nekas nesanāca, un skaidrs bija, ka tur sūdi ir vairāk kā divu ļodiņas. Benzīns arī iedegās. Kas? Benzīns iedegās. Es aizbraucu. Rīkumā, kāpēc? Strahovka sumkā ir. Lielajā? Jā, šitā pat somā ir. Šitājā somā ir. Tā, kas man ir mugurā, Guņča. Lai es zinu, kas tev ir mugurā. Guņča, pasar? Pasar man ir. Jamka, ključ, dēj? Guņča zahadīt? Nu, dēj. Tūkā kristam no tevu. Dā, tā. Ne bolīt, ničo. Davai, šas jēdies za mnoj, dēj? I nikada vēl ķinīt. Если чувствуешь, что как-то не так, просто останавливайся. Так, единственное, дайте ногу сюда, правильно? Все. Все, по матрешкам. И плавно едем. Давай, тронься спокойненько, подъедь туда поближе. Планчик издома. Plānčiks tāds bija. Šie aizbrauc tagad pēc degvīles, jo Jānim tam mocim un indiānim nav degvīles. Un paņems degvīlu, lai Guņču var aizvest līdz Titovkai. Tad respektīvi Vitālijs ar Gunti brauc ar moci uz saucamo Titovku. Un tas viņam nav pakaļas. Dzinu, piedzinu viņus, un tad mēs respektīvi aizdinām Guņču līdz Ķitovkai. Tad mums atbrauca no Murmanskas pakaļa mašīna, tipa. Mums aizveda pirmo uz traumpunktu, tad mēs tur iegājām iekšā ar Guņču. Tad respektīvi tur pārsteidza, protams, ka tā vide, kā saka, Krievijas slimnīca un poliklīnika un visa pārēja attieksme, visas pārējais tika. Vajag nosalām. Bet sūts par nosaušanu galvenais, lai Guņča tiek normāli līdz turienē. Galvenais, lai Guņčiņš tiek apakā. Ā, Janga atstājas to fotogrāfiju. Līdz turienēm, bet rīt apakā. Tika pieņemts lēmums, ka tomēr, kad jāved Guņči ir uz Rīgu, uz Latviju tipu, un tad sākās evokācijas visādi tur darbi. Gāja visādi tur jautrības ar tām visām apdrošināšanām, ka tur vajadzēja tādu papīru, tur aeroflotām šitādu un tādu, bet... Gala rezultātā Guņču bija piekdien nokrit, jā, pirmdien jau tika izoperēts, un trešdien jau viņu dzina mājās vingrot, kā saka, uz kruķiem, un sāk tev kustēties. Tā kā, paldies Dievam, ka kā ir, kā saka, seremontēta tīpa, un jācir, ka tur viss būs kārtībā. Viens, protams, ka tu visu laiku brauc, un arī, nu, tev apārsnī visu laiku mainās kaut kas, meži kalni, nu, bet tā pa lielam doma jau, pirmkārt nobraukt līdz vakaram, līdz galam. Jo par to kreņķi ar Guņču, tas jau visu laiku galvā stāv. Tu nevar tā saprast. Nu, jo, ja būtu tā, kad... Ja tas nebūtu jau notic otrajā dienā, nu, tad varbūt braukt kaut kā bišu savādāk. Bet man, piemēram, bija tā, ka, nu, es saku, kā es
nu, pašu sākumu man bail no viņa, kad, nu, neapgāsties vienalga kāda, nu, tā doma tāda, nu, viņš nav, tas motis nav tāds brīvi vadāms kā divritenis, ja. Un, ja vēl ar guņšu nebūtu bijis, tad vispār, bet tā, nu, visu laiku tā domā, nu, jāpievēršās vairāk ceļam, nu, tu nevar tā baigi atslāpt tajā visā pasākumā. Bet смог. Впечатление о рыбачьем двояке. Первое, оно немножко грустное по поводу потери нашего одного бойца. И первое, что приходит в голову, почему-то ассоциация рыбачьего с нашим всеуважаемым и вселюбимым фотографом. Вот. Поэтому, ну да, как-то денёк другой вылетел из головы. Ну, в плане не вылетел, а смазался. А, да, интересный. На самом деле остров с богатой историей. Историей не только природной, но и того, чего там происходило во время и до Великой Отечественной. Я историю не читал этого острова, но судя по тому, что мы видели, да, стоит почитать побольше об этом острове. И стоит туда приехать еще не один, и не два, и не три раза. И летом, и зимой. Здесь находится остров, вот там подальше, называется Аникеев. Вот. И на этом острове сохранились еще с 16, с 14, с 13 века надписи моряков. То есть кто прошел этим маршрутом, они заходили на каменный остров и выскребали название корабля, капитана и в каком веке это было. До сих пор сохранились эти надписи. Ага. А когда, ну, финны же вместе с немцами объявили о России войну, и да. Так как Россия стала страной-победителем, по какой-то там конвенции все спорные территории переходят победителю. Вот, поэтому это стало, опять же, российской территорией. И одна колония финнов переехала сюда, то есть отказались от подъемной, сказали, типа, денег не надо, главное, налоги не берите. И здесь у них было огромное поселение, здесь у них были коровы, они здесь овес выращивали, рыбачили, достигли очень много. И? Потом, когда сюда пришли военные, всех отсюда выселили. А здесь так больше все-таки поморы карельские, которые приходили, ну и лопари, ну да, жили. Ну а потом свободолюбивые просто россияне, которые бежали от правительства. Так что эти территории по жизни свободные и со своими такими законами. Жизненными. Mēs šoreiz dzīvojām mazliet savādāk nekā iepriekšējās reizēs. Mēs divas naktis palikām bāzē Papa, kur mēs bijām jau palikuši pirms tam, un bāze bija zināma, un tas mums tā nekādas pārsteigums neradīja. Īstenībā ir tāda sajūta, ka taču ir bijis tas pāris mēnešus tikai atpakaļ. Bet, nu, forši, sniega vairāk. Forši. Bet divas naktis mums bija paredzēts palikt bāzē Ozera Kī, kas ir daļa no maiņām bija vējuša aizpūtas pa gaisu iepriekšējā vētrā. Divas mājiņas bija saglabājušās. Mājiņas ļoti askētiskas. Divas divguļamās gultas. Katrā mājiņā viena gultiņa stūrī, maza krāsniņa pa vidu, galds, viss. Un ik pa brīdim ieslēdz elektrību, kur pēc tam izdziest. Nē, no mēs jau bijām sadomājušies svecītas romantika lampiņām. Nē, te tev piedāvā elektrību, mūsdienu, telefonu. Tas nav interesanti. Tas ir kā šitā ir jādara. Atstāj, jā. Bet atstāj arī lūciņu bišķiņu vajā. Zini, mēs atrādus bišķiņ, kur mēs esam, silto taisīsim? Visi dzīvojām vienā mazā mājā ar mazu krāsniņu, un turpat no rīta uz galda savā guļamistabā cepām kartupiļus, sīpolus un visu pārējo. Un tas bija tāds interesants pasākums. Elektrība ieslēdz un izslēdz, nosauksim, bāzes uzraugs, kā tas ir oficiāli traktēts. Īstenībā viņi jau, protams, ir brakaņieri, jeb malu zvejnieki, kas turpat nodarbojas ar zivu piegādi Pēterburgai, Maskavai un tādām restorāniem, teiksim tā. Nu, mums paveicās apēst pāris krabjus no viņiem, ko viņi turpat arī makšķerē. Un viņi tā kā uzrauga, viņi ir elektrība ieslēdz, tur, teiksim, no tiem pašiem 10. Līdz 11. vakarā. Un viņiem ir maziņš ģeneratoriņš. Kad Ozerku apsaimniekotājs pats dzīvo smagajā mašīnā, konteinerā un uzskat to kā tādu normālu veidu, kā dzīvot. Un tas bija tāds, tas bija ļoti eksotiski. Šovakar būs mīdī. Mēs mēģinām mīdī salasīt zupiņai.
Re, kur bija jau divas bija, tūlīt jālika jāmeklē trešā. Žēl, ka tikai kājas izēdus. Ir balzāms. Pus uz pusi. Labs. Nu kā, paši taisījām mēstis, jo kā vienmēr. Tikai tas, kad vakarā izvilkoties ārā, ir Pēteris ieslēdz ziemeļblāzmu, un tad tas iedod to skaistumu. Nu, mēs beidzot esam tikuši pie kaut kā darama. Mēs visu dienu cietāmies. Re, kur parāda tajā zilajā bačukā? Pie ūdentiņa? Pie tā mēs esam tikuši. Oh. Jā, beidzot Svaigs ir ūdens un ledu. Atsalis beidzot. Un tas arī viss. Piedodiet. Arā ir tāds augstums, ka mēs nevaram savādāk fotografēt ziemeļblāzumu. Mums vajag drusku sasildīties. Drusku. Bija ziemeļblāzma, kas šoreiz bija labāk nekā pagājušajā gadā. Viņa bija ļoti, ļoti skaista. Un es ceru, ka filmā vismaz varēs redzēt daļu no tā visa, ko mēs redzējām ar acīm. Noteikti ne visu, tāpēc, ka tas ir jāredz, kuram cilvēkam atsevišķi. Un dabā tas izskatās fantastiski ar visu to atmosfēru, kad pūš vējš. Un tas varbūt ir augstur stāvēt ārā, bet arī pašā laikā tas augstums ir mazsvarīgs pret to brīdi, kad tu redzi, ka debesīs spēlējās dažādu krāsu ziemeļblāzmu. Tas skats ir vienkārši fantastisks. Nu, tātad pa lielam mēs ekspedīcijas mērķi esam izpildījuši, mēs ziemeļblāzmas esam redzējuši, un divās naktīs viņa bija fantastiska vienkārši. Jā, tā bija vēl viena lieta, par kuru jāsaka paldies, kā saka dabai, ka bija tāda iespēja, jo arī vietējie stāsta, ka varbūt arī nedēļām, ka viņu nevar redzēt. Nu, ir skaisti, protams. Nu, to pie mums. Es esmu kaut kad, kad mazs bija. Es esmu redzējis, bet varbūt tas bija kaut kas savādāks, jo reāli zaļo blāzmu, kas pārsvarā krāsa viņā ir, es it kā biju mazbūdams redzējis, bet nu, tas tā bija ar domu, vai bija, vai nebija. Bet tagad es vienkārši sēdi un skaties un vienkārši smuki griežās debesīs. Viss tā kā, nē, tas bija baigi smuks pasākums. Ziemeļblāzma bija. Nu, tur jau pa lielam jau arī braucienā jau bija iekļauts, kad ir jābūt, kad bija pasūtīts. Uz pāris dienām bija pasūtīts ziemeļblāzma, nu, lai to varētu saskatīt. Ar acis, protams, tas izskatās visam savādāk, teiksim, mazliet blāvāk, nekā to, ko redz kadros. Bet tāpat tās iespaidīgi, tā kā tu redzi, ka tur viss debesu jums griežās. Ne tikai svītras, bet tā, ka viņš sāka vienkārši spēlēties, tad toču nu baigi skaisti. Riktīgi pa smuko. Pasteidz, cik skaisti pavērās uz visām pusēm. Vāks. Šeit ir virdeļa tā, kā mēs braucām šeit. Redzēt visu to skaistumu. Ir daudz skaistāk nekā tajā pusē. Nav lieku gaismu un spīd, tā kā maz neliekās. Ah, tik atliek tikai baudīt.
zemī.